Re, viss ēters ir te! Jūlija pirmajā pusē daudzus novadus piemeklējusī dabas stihija atnesa daudz nepatīkumu brīžu lauksaimniekiem. Spēcīgās lietavas daudzus sējumus un stādījumus uz laiku atstāja zem ūdens, arī vēlāk spēcīgie negaisi labību daudz vietu saguldījuši Veldrē. Kādas pašlaik ir prognozes par ražu rudenī un cik labi nodrošināti lauksaimnieki ir ar sezonas strādniekiem? Par to visu intervijā ar Biedrības zemnieku saime lauksaimniecības politikas ekspertu Mārtiņu Tronu. Labrīt. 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 Ir tāds teiciens, ka nav sliktu laikapstākļu, ir tikai nepiemērots apģērbs, nu tā kopumā par cilvēkiem mēs runājam, tad par es nezinu par lauksaimniekiem, man šķiet vidē ņemot, kad īsti tad nav labu laikapstākļu, jo vienmēr ir kaut kas, kas var sarežģīt situāciju, vismaz potenciāli, vai tas ir karstums, vai tas ir slapjums. Nu, ja mēs tagad skatāmies uz Rietumu Eiropas dedzinošo karstumu, tad var tomēr tā vismaz relatīvi teikt, ka mēs esam uz tādas šauras komforta joslas šeit Latvijā. Vai tomēr savi? Droši vien es šoreiz īsti nepiekritīšu. Jā. Ja šī saruna mums būtu notikusi vēl līdz Jāņiem, tad es teiktu, ka situācija ar sējumiem ir pietiekami laba un pozitīva, un iespējams varētu būt pat salīdzinoši laba raža šogad, bet pēdējo divu nedēļu notikumi, lietus gāzes, kas mijās ar lielu vēju, principā ir nodarījuši arī ļoti lielu arī postu apkopības nozarē. Vairāk, protams, tas tiek domāts ar sējumiem. Mēs redzam, ka ir tīpaši Zemgalē, Kurzemē, ir saimniecības, kur šī ta Veldre, attiecīgi, nu, zemē noguldīta labība ir no 5 līdz pat 95%. 95. Līdz pat 95% saimniecību līmenī. Droši vien, ja mēs runājam pagaidām par valsti, tad tie varbūt ir ap 20%, bet tā situācija katru dienu var mainīties. Ja varbūt mazliet labāka situācija ir Vidzemē un Latgalē pagaidām. Un cerams, ka tā arī paliks, bet daudzos Latvijas reģionos ir ļoti būtiska Veldre. Raža, protams, nav vēl zudusi. Tas nozīmē, ka attiecīgi būs apgrūtināta novākšana, būs papildus finansējums jāiegulda visticamākais kaltēšanā. Visticamākais, ka var pazust arī kvalitāte, un šie graudi iespējams būs izmantojami vairāk lobarībā. Tāpat būs arī apgrūtināta novākšana. Un skaidrs, ka dēļ Veldres no 5 līdz 30% labības var arī, piemēram, nenovākt. Tātad nu, kaut kas arī tomēr paliek zemē. Bet skaidrs, ka nu, arī tuvāko nedēļu laikapstākļi rādīs to reālo situāciju. Un ir būtiski, lai nav arī Lietuva turpinājums, kas nu, var radīt diezgan sarežģītu situāciju nozarē. Šlaik jau tā novākšana ir sākusies visās vietās Latvijā? Tā novākšana ir pamazām jau sākusies. Tad pirms pusotras nedēļas, kā ziņoja mūsu biedri, ir sākta arī zālāja sēklu novākšana. Šur tur Latvijā ir sākts arī novākt ripsi, tā ir tāda arī kultūra, ko audzē. Vakar ienāca informācija par to, ka biedri ir sākuši arī ziemas miežu novākšanu. Attiecīgi, droši vien tuvākajā laikā arī varētu sākt domāt par rudzu novākšanu, rapša novākšanu. Pārējo kultūra augu novākšana, visticamākais, salīdzinot ar pagājušo gadu, varētu aizkavēties par aptuveni 7 līdz 10 dienām, kas no vienas puses sākotnēji likās ļoti pozitīvi, jo ilgāk teiksim tā, kultūra augs attīstās, jo lielāka arī ražas potenci ir attiecīgi. Ja? Nu, šogad gan tā situācija bija tāda, ka kultūra augu labi attīstījās, bet rezultātā viņi tika noguldīti gar zemi. Un skaidrs, ka vēlāk novākšana tas nozīmē atkal lielāks risks ar lietu, ar nokrišņiem. Protams, arī pašiem lauksaimniekiem būs nu, kaut kāda zināma sarežģījuma arī ar ziemai sējā, jo nu, visi darbi tomēr ievelkas. Vai šobrīd mēs varam izdarīt jau kādu secinājumu, teiksim, salīdzinot ar pagājušo gadu, kad tas mežonīgais karstums tiešām arī daudziem ļoti sabojāja ražu? Nezinu, vietā. Protams, pagājušajā gadā tā situācija bija pilnīgi pretēja. Attiecīgi, jā. Līdz Jāņiem situācija bija ļoti pozitīva un izskatījās labi, bet atkal ļoti augstās gaisa temperatūras principā šo ražu nokaltēja un tā kūšana sākās krietni ātrāk. Un principā Latvijā pagājušajā gadā, manuprāt, arī pat nebija īsti vērojama Veldre. Vai tas sadalījums attiecībā uz zaudējumu apjomu arī ir lēšams, kas tad ir, nu, protams, tā ir tāda vispārināšana, bet kas tad ir sliktāk attiecībā uz rudens ražas prognozēm? Vai pērnais gads, kur mēs jau varam skatīties atpakaļ, jau ar konkrētiem datiem, vai šis gads, kad mēs vēl pagaidām prognozējam un vērojam, kā attīstās situācija, raugoties uz ražas potenciālu? Protams, dramatiskāka situācija ir ar
ar graudu, teiksim, nokalšanu, ja, bet tanī pat laikā arī, nu, noguldot šo te kultūru augu gar zemi ir ļoti daudz risku, ja. Var gadīties arī, piemēram, 17. Gada scenārijs, ja, kad bija arī labs ražas potenciāls, bet, piemēram, Latgales pusē bija ļoti liels Lietavas, ja, un diemžēl šo te ražu principā arī neizdevās novākt. Apdrošināšana šajā brīdī iesaistās ar cik liels ir šis atspaids no apdrošinātājiem. Apdrošināšana ļoti svarīga, un es domāju, ka Zemnieku saime ir ļoti daudz darījusi pēdējo 7 gadu laikā, lai būtu pieejams arī valsts atbalsts sejuma apdrošināšanai. Piemēram, Igaunijā tāds vēl joprojām šodien nav ļoti pozitīvi. Mēs skatāmies uz apdrošināšanu, un tas droši vien pareizākais veids, kā šos riskus arī novērst. Ir svarīgi no valsts, no ministrijas puses piešķirt finansējumu polišu daļējai sekšanai. Nevis, teiksim, tā tanī brīdī, kad ir problēmas dēļ klimatiskiem apstākļiem vērsties pie valdības vai pie ministrijas pēc palīdzības lūguma. Tas tā arī šogad notiek, es saprotu, ka kompensācijas netiek paredzētas, bet tieši kompensācijas, protams, nav paredzētas. Jā, kompensācijas ir izmaksātas atsevišķām nozarēm dēļ Covid radītajām sekām, dēļ tā, kas notiek dēļ ģeopolitikas un izēvielas cenu kāpuma. Bet runājot par apdrošināšanu, ir ļoti būtiski, jā, ka palielinās šīs apdrošinātās platības. Šogad ir aptuveni apdrošināts 400 000 hektāru kultūra augu sējiem, kas ir ļoti pozitīvi. Aptuveni vairāk kā 1000 lauksainieku arī izvēlē šo te apdrošināšanu. Un, manuprāt, uz doto brīdi ir apdrošināta arī 3,2 miljoni mājlopu un putnu, kas ir ļoti svarīgi. Un mēs ceram, ka šī tendence būs augoša. Bet kas ir ļoti svarīgi atkal no Zemkopības ministrijas puses, ir svarīgi arī nākamajā plānošanas periodā saglabāt esošo atbalsta intensitāti polišu iegādē. Diemžēl pašlaik tiek runāts par to, ka šis te atbalsts tiks samazināts polišu iegādē. Protams, par šo jautājumu notiek arī vēl diskusijas ar Zemkopības ministri, un es ceru, ka viņas arī turpināsies un būs arī pozitīvs gala iznākums. Jo skaidrs, ka tiklīdz atbalsts tiek samazināts, tā arī lauksainieku vēlme veikšot sējumu vai mājlopu apdrošināšanu mazinās. Bet no tāda valstiskā viedokļa pārtikas ražošana ir nacionālās drošības jautājums, un mums ir svarīgi turpināt arī šos te riskus drošināt. Jā, starp citu par šo jautājumu arī, kā jūs jūtat, cik daudz saruna ir par to, ka ja nu tāda krīzes situācija pienāk arī šeit Latvijā, cik gatavi, nezinu, valsts, cik gatava būtu atbalstīt lauksaimnieks vai, teiksim, daļai palīdzēt rūpēties par to, lai ir šī raža no kā pēc tam ražot produktus. Un, teiksim... Tad droši vien jāuzdot jautājums, vai lauksaimnieki ir gatavi palīdzēt Latvijas sabiedrībai. Un es teikšu, ka jā, protams, un tā pozitīvā tendence ir tas, ka mēs saržojam vairāk pārtikas nekā patērējam. Mēs saražojam divreiz, trīsreiz vairāk graudus nekā patērējam. Mēs saražojam divreiz vairāk piena nekā patērējam. Un tas ir ļoti pozitīvi. Mēs esam arī iesaistījušies, teiksim tā, arī sarunās ar NBS, ar aizsardzības ministriju, ar zemesardzi, un noteikti arī X stundā mēs būsim gatavi iesaistīties arī valsts aizsardzības pasākumu veikšanā. Kas ir svarīgi no valsts puses droši vien, lai būtu pieejama degviela, lai būtu pieejama varbūt arī elektrība, lai šie ražošanas procesi netiktu apstādināti. Bet es domāju, attiecīgas subsīdijas, atvieglojumus šīs pašas degvielas un elektrības, kas piedzīvo ļoti lielu. Par šiem jautājumiem mēs neesam runājuši, bet kā mēs zinām, mums ir nacionālās rezerves, kuras X stundas gadījumā ir pieejamas. Un svarīgi, lai šīs rezerves, protams, degvielas rezerves tiek arī piegādātas lauksaimniekiem, lai šeit ražošanas procesi netiktu apstādināti. Par cita veida kaut kādām finansiālām aspektiem sarunas nav bijušas, un es domāju, ka pagaidām arī nebūs. Pavasarī ļoti skarbi izskanēja jautājums par minerālu mēslu iegādes sarežģījumiem saistībā ar sankcijām, saistībā ar Krievijas sākto karu Ukrainā. Tad ministrs skaidroja, ka ļoti daudz dažādu piegādātāju alternatīvas esot atrasti, taču zemnieki uzsvēra, ka tas ir tomēr par šo sezonu runa, bet par ilgtermiņu, par tālākajām sezonām, turpmākajiem gadiem vēl diezgan liela mīglas bilde. Vai tur skaidrība iezīmējas, kā jūs šobrīd raksturot attiecībā uz arī ministrijas atbalstu un jūs iespējām tikt pie vajadzīgā nodrošinājuma mēslojuma arī turpmākām sezonām? Droši vien tas lielākais izaicinājums ir šīta cena, minerālu mēslu cena, kas ir 3 līdz 4 reizes lielāka nekā pirms gada. Skaidrs, ka Baltijas reģionā būtiski pirms tam minerālu mēslu tika ievesti no Krievijas un Baltkrievijas. Attiecīgi. Tas bija lētāk, tuvāk, attiecīgi droši vien arī pareizāk tajā brīdī. Pašlaik, protams, ir izaicinājumi. Ir izaicinājumi, minerāli mēs tiek meklēt arī Eiropā, un viņi tur ir nopērkami, bet mums nav tāda konkrēta atbilde, vai tiešām šim rudenim un pavasarim mums šis mēslojums būs pietiekam apjomā. Tas, ko mēs paši kā biedrība esam darījuši, tanī skaitā attiecīgi varbūt paralēli arī mūsu kooperatīvu darbam vai citu lauksaimniecības uzņēmumu darbam,
Mēs arī esam iesaistījušies šajos procesos. Mēs esam veikuši pārunas, teiksim, arī ar citu valstu ražotājiem un esam meklējuši iespējas, kā attiecīgi arī savest mūsu lauksaimniekus ar šo valstu ražotājiem, lai iespējams arī minerāli mēs varētu iegādāties. Bet mēs gribētu noteikt aktīvāk arī valsts puses iesaistīšanī jautājumā. Ne jau velti mums ārvalstīs ir vēstniecības lijā pārstāvi, un es domāju, ka arī Zemkopības ministrijas iesaistīšanās šī jautājuma risināšanā būtu nepieciešama aktīva.